Mēs ar jums lepojamies un cerams leposimies ar vienu vairāk un vairāk, un ja kādam iet mazliet grūtāk, arī tad vēlams dot kādu ziņu, lai mēs kopējiem spēkiem kaut kā risinātu. Jūs vēl nav tik daudz, lai mēs varētu atļauties teikt, ka nu, kāds varētu mums kļūt nesvarīgs. Tā kā es domāju, tāda laika nekad nepienāks, mums novads ir tik liels, ka mums augt un augt uzņēmēji darbībai, lai izdodās visi lielie projekti, kas šogad sāk iezīmēties priekš nākamā cēliena. Mēs pašvaldībā strādājošie ļoti zinām, no kā mēs saņemam algu, esat jūs nodokļi, un mēs to arī mācam mūsu darbiniekiem. Tā kā... Es domāju, ka tas ir pašvaldība pamatā. Un nepavēlti, es domāju, ka mēs nu, piedzīvojam tāds laiks, kad Latvija iezīmējās Eiropas Savienībā, kā uzņēmēji skaits uz vienu iedzīvotāju ir diezgan maz. Tā kā tas ir mūsu kopējais uzdevums – vairot pašvaldību par savu novadu, tur, kur mēs esam, kur mēs strādājam. Un man ir liels prieks redzēt šeit uzņēmējus, kas atbalsta sportu, kultūru. Mēs esam kopā, un no tā ir atkarīgs tālākais mūsu kopējais liktenis. Un arī jaunatnē jāredz. Un es domāju, ka mēs ar savu savstarpējo attiecībām, kādā veidā mēs veidojam to, mēs parādīsim, kā tam ir jābūt. Un mēs esam jauna komanda, bet mums ir apņēmības pilni, kad mēs vēlamies Ogrē daudz ko izdarīt un sadarboties un strādāt tādā veidā, lai mums Ogrē uzņēmēji būtu pēc iespējas vairāk un vide viņiem būtu pēc iespējas labvēlīgāk. Svarīgi ir, ka redzēt gan tālumā, gan tuvumā. Un tāpēc es īpaši gribu teikt visiem paldies par to tuvredzību, ko jūs redziet, ka apkārt ir daudz jauniešu, kuriem jāpalīdz, lai tālredzīgi no viņiem arī izaugtu liekas koki. Tā kā paldies visiem, kas iegūda savu laiku, savu enerģiju, tieši veidojot jauniešu karjeru, jo arvien vairāk jaunieši zina par Ogres uzņēmējiem un arvien vairāk viņi iesaistās. Sveicu visus Ogres novada uzņēmējus ar Ogres novada uzņēmēju dienu. Ir prieks, ka pašvaldība arī to šāds pasākums. Domāju, uzņēmējiem tas ir ļoti svarīgi. Pavasarī bija mūsu pasākums Lielvārdē un bija ļoti jauki redzēt Ogres uzņēmēju biedrības biedrus, kas atnāca mums ir apsveikt. Viņiem bija tās savas grozes, ko viņi ražo. Nu, tagad tuvojās Ziemassvētki, mums būs maisa. Un šīnēt maisā ir to, ko ražo Lielvārdē. Tas ir radījis Lielvārdē. Es gribu dot šo maisu, Ogres, uzņēmēju biedrības vadībai.